Turpinoties ūdens līmeņa kāpumam Daugavā, aplūst jaunas teritorijas Jēkabpils novadā. 13. Gadā pilnīgi līdz jumtam. Iekšā viss bija apgāsts, visi dubļi, viss. Nu, šogad drusciņi ir zemāk. Ziemassvētku kauju atceres pasākumā vāc ziedojumus Ukrainas armijas atbalstam. Tas viss, kas tagad notiek pasaulē, un mēs to ļoti asi izjūtām un sapratām, cik svarīgi ir mūsu dzimtene, cik svarīga mums, cik svarīga ir mūsu brīvība. Starptautiskajā organizācijā Europe Cinemas pievienojušās 38 valstis un 750 pilsētas. Viņu vidū šobrīd arī Talsi. Tie būs reāli eiro mūsu budžetā, ko mēs varēsim izmantot attiecīgi pēc saviem ieskatiem un uzlabot skatītājiem dzīvi un atkal veidot jaunus projektus. Labvakar, jaunā darba nedēļā ir 7 un jūsu uzmanībā ir RTV ziņas studijā Oskars Brasliņš. Aizvadītajās brīvdienās turpinoties ūdens līmeņa kāpumam Daugavā aplūda jaunas teritorijas Jēkabpils novadā. Plūdi skāruši gan vasarnīcas, gan vairākas dzīvojamās mājas, vairāk cilvēki arī evakuēti. Situāciju devās lūkot vidus Daugavas televīzija. Mežadārza vasarnīcas Jēkabpils novada Krustpils pagastā regulāri aplūst, jo atrodas pašā Daugavas krastā. Bet pat ilgadējie vasarnīcu īpašnieki teica, ka tā, kā ir šobrīd, sen nav bijis. 13. Gadā pilnīgi līdz jumtam. Iekšā viss bija apgāsts, visi dubļi, viss. Nu, šogad drusciņi ir zemāk, bet vienalga ūdens ir liels. Var teikt, lielākie trešie flūdi mūsu laikā. Ieiet iekšā mājiņā nevar. Var jau redzēt, kā saka. Tā kā tur nekā atkal viss ir no jauna. Atkal būs jāiegulda līdzekļi atjaunošanai. Jā. Galvenais, kas, ka tie dubļi. Visa grīda apmēram, nu, centimetri 6-7 vienmēr ir dubļos. Plūdi skāruši arī citas vasarnīcas. Ūdens ir līdz pat mājiņai, iekšā vēl pašlaik nav. Bet, nu, trūkst kādu pusmetri, tā jau būs iekšā, garažā. A mums jau otrā stāvā, tā jau es ceru, ka uz otro stāvu netiks, bet apakšā, tur, kur garāža, tur jau noteikti, ka būs ūdens. Tad jūs visu sanesāt uz otro stāvu? Nu jā, visu pacēlām augstāk, cik vēl varēja ko saglābt. Plūdus vasarnīcās izraisījusi ūdens līmeņa paaugstināšanās Daugavā pie Zeļķu tilta. Aplūdis arī piebraucamais ceļš, liedzot piekļuvi tiltam. Pirmdien ūdens līmenis pie Zeļķiem sasniedz 8,67 metrus virs novērojuma stacijas nulles atzīmes. Tādējādi par 33 centimetriem tika pārsniegts plūdu rekords. Pašā Jēkabpilī pašlaik it kā nav draudu, ja, bet ir jāseko tam, jo ja šis ledus sakrāvums izkustēsies, nu, tad arī situācija normalizēsies. Ja nē, nu, tad domāsim, kā tālāk. Vakardien tika pašvaldībā sasaukta civilās aizsardzības komisijas sēde, kur tika visa šī situācija apzināta. Arī rīcības plāns tika sagatavots, ko darīsim. Saistībā plūdu draudiem arī valsts policija strādā pastiprinātā režīmā. Apsekojam apkārtnes, brīdinam cilvēkus. Ja tas ir skar viņa dzīvību veselību viennozīmīgi, tad ziņosim tālāk un tad būs evakuācija. Pirmos iedzīvotājus evakuācija skāra jau brīvdienās. Svētdien no krastiem izgāja Aiviekstes upe, apludinot saimniecības Aldonas teritoriju un piebraucamo ceļu. Ugundzēsēji ar laivu no dzīvojamās mājas evakuēja divus cilvēkus. Pirmdien ūdens līmenis gan bija nedaudz nokrities, ļaujot iedzīvotājiem piekļūt pie savas ēkas. Vakar ap kādiem no rīta tas bija tas. Labi, ka bija no rīta, ne naktī tumsā ap 10. Sāka strāvi celties ūdens. Mēs sākam tur drēbes paceltus bēniņiem, ka sāka, nu paši nevarējam jau izkļūt ārā, jau ūdens gāja pāri ceļam ar tādu straumi. Un tad devas Oļegs izsauca nu, pažarniekus. Atskrēja no pļaviņa maliči un tad ar laivu mums divatā izveda. Divatā ar sievu, ja? Jā. A puikas vēl palika tur. Iznest kartupeļus no pagraba, un tad viņi ar gariem zābakiem paši izbrida ārā. Leduskapi ar visu gaļu izvedam ārā. Nu, mums vistas bija vakar izvedam ārā.
Kur jūs nakti pārlaidāt? Pārlaidām tepat netālu pie meitas. Tagad esat atgriezušies uz dzīvošanu? Nē, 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 uz dzīvošanu ne. Paliksim pie meitas. Tikai vēl, kamēr ūdeņa nav, kaut ko vēl nu, iznest ārā paspēt. Plūdi skāruši arī citas dzīvojamās mājas Krustpils pagastā. Vienas saimniecības iemītnieki, kuri atteicās no intervijas, pirmdien paši nolēma evakuēties, negaidot, kad ūdens nošķirs māju no ārpasaules. Salikuši nepieciešamās mantas automašīnās, ģimene devās pie radiniekiem uz Jēkabpili, kur šobrīd plūdu draudu nav. Ņemot vērā ledus sablīvējumus lejpus Jēkabpils līdz pļaviņām un to, ka klāt nāk ar vien jauni vīžņi, situācija var strauji mainīties. Pie Daugavas Jēkabpils novadā un Aizkrauklas novadā ir spēkā oranžās pakāpes brīdinājums par plūdu draudiem. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Vēl piebildīšu, ka pēdējās 10 dienās ūdens līmenis Daugavā pie Zeļķiem cēlies par nepilniem 6 metriem. Savukārt Jēkabpilī situācija pagaidām ir mierīga. Turpretī par to, ka pļaviņās draud vairāku teritoriju aplūšana, brīdinājusi Aizkraukles novada pašvaldība, mudinot iedzīvotājus būt modriem. Sagaidāms, ka izkustoties ledus sastrāgumā, ūdens strauji kāps un aplūdīs plaša teritorija. Sekosim līdzi notikuma attīstībai aplūstošajās teritorijās un situācijai ar ūdens līmeņa svārstībām upēs. Tojoties EID karšu obligātās ieviešanas termiņam 1. maijā, iedzīvotāji, kuriem sabiedriskajā transportā pienākas biļešu maksas atvieglojumi, ir neizpratnē par to, kā turpmāk viņi šīs atlaides varēs saņemt. Īpašu satraukumu vai jaunā sistēma vēl vairāk nesarežģīs viņiem dzīvi pauž cilvēki ar redzes problēmām. Sabiedriskā transporta jomas pārstāvi gan mierina, ka gluži pretēji. Pēc EID karšu ieviešanas braucienu reģistrācija invalīdiem kļūs ievērojami vienkāršāka, kā pilsētas, tā arī reģionālajos un starppilsētu reisos. Un plašāk turpina Argots Pakalns. Latvijā joprojām turpinās jaunā parauga EID karšu izsniegšana, kas sākot ar 1. māju kļūs par obligātu personu apliecinošu dokumentu. Dažādu sabiedrības grupu attieksme pret šo faktu ir atšķirīga. Tā piemēram, redzes invalīdi bažījas par to, vai jaunā EID karte nebūs tikai viens no kārtējiem daudzajiem dokumentiem, kādi nepieciešami komunikācijā ar valsts un pašvaldības iestādēm. Varbūt nu, kaut kā vienotā dokumentā patiešām to varētu izdarīt, nu, ka nevajadzētu gan apliecību, gan ID karti, gan pasi, gan vēl tur entos dokumentus, ka varbūt tās nu, tomēr ir viens dokuments nu, vai kaut kas tamlīdzīgs, kurā jau ir visa šī informācija iekšā. Ka tev nav jāstaigā pa 10 iestādēm un jākārtot dažādi veidi dokumenti, kas nu, paši pa sevi, vienkārši nedarbojās. Nu, nav derīgi, ka tev obligāti ir vienam dokumentam vajadzīgs vēl viens dokuments, tam dokumentam ir vajadzīgs vēl viens dokuments. Viena no jomām, kurā redzes invalīdi vēlētos vienotu sistēmu, ir sabiedriskā transporta izmantošana, jo viņiem pienākas 100% atlaide no maksas par braucienu. Atbildīgie par sabiedriskā transporta jomu valstī norāda, ka tieši tāds arī ir EID karšu ieviešanas mērķis – vienkāršot braucienu reģistrāciju. Valsts dara to, lai šī sistēma, ka kādam tiek piešķirts atlaides, būtu centralizēta, vienkārši īstenojama un pārskatām. Un tā ideja ir tāda, ka ja šobrīd, ja tām grupām, kam pienākā šīs atlaides, ir jāņem līdz dažādi veidi dokumenti, bieži vien viņi ir novecojuši, saburzīti, nu dažādi izskata. Tur jau šoferis jau nevar vienmēr vai tur pārdevējs kasē pārliecināties, vai tiešām tas dokuments ir īsts. Pārvēršana šoferi arī savā ziņā pat tādu tā kā nu, kontrolieri, kas nav pareizi. Šoferim ir faktiski jāvada transporta līdzeklus. Saskaņā ar Zaķa sacīto jaunajai elektroniskajai norēķinu sistēmai, kas ļaus invalīdiem ar vienu rokas kustību, pietuvinot EID karti nolasītājam, norēķināties par braucienu, teorētiski bija jābūt ieviestai jau pērn. Taču dažādu birokrātisku sarežģījumu dēļ tās ieviešanu pabeigt visā valstī plānots šovasar. Un pusgadu vēlāk identiska sistēma sākšot darboties arī Liepājas sabiedriskajā transportā. Elektroniskā norēķina Liepājas sabiedriskajā transportā tiks ieviests no 2024. gada 1. janvāra. Un plānotā kārtība paredz, ka personām arī nulitāti, tieši tāpat kā reģionālā transportā, būs jāuzrāda EID kartes un katrā transporta līdzeklī
jānopīkstina pie validātora, un tajā mirklī sistēma sapratīs, ka viņam personai pienākas 100% atvieglojumi. Iepriekš jau izskanējis, ka vairāki reģionālo maršrutu autobusu vadītāji pasažieriem prasījuši uzrādīt EID kartes. Likumisku tiesību to darīt viņiem vēl pagaidām nav, uzsver nozares pārstāvi. Argots Pakalns, Justs Kurvins, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Šo pēcpusdienu visā Latvijā tika novēroti interneta darbības un mobilo sakaru traucējumi. Kā informēja par šo infrastruktūru atbildīgā iestāde, Latvijas valsts radio un televīzijas centrs, traucējumus radījusi tehnoloģiskā avārija. Dienas gaitā tika ziņots arī par elektropadeves traucējumiem centra darbībā. Šobrīd tehniskās problēmas ir novērstas, savukārt telekomunikāciju operatori uzsver, ja sakari vēl nav atgriezušies, ir jārestartē sava ierīce. Nedēļas nogalē Jelgavas novadā godināti latviešu strēlnieki, kuri pirms vairāk nekā 100 gadiem krita Tīreļpurva apkaimē Ziemassvētku kaujās. Tās bija lielākās kaujas Pirmā pasaules kara laikā Latvijas teritorijā, kurās piedalījās ap 20 tūkstošiem latviešu strēlnieku. Šoreiz piemiņas pasākumos tika vākti ziedojumi Ukrainas armijas atbalstam. Nav skaitā daudz mums karavīru, bet katram piere saule mirds. Šajās dienās 1917. Gadā Tīreļpurvā notika sīvas kaujas starp Vācijas un Krievijas armiju. Krievijas armija, kuras sastāvā bija ap 20 tūkstošiem latviešu strelnieku, sākot uzbrukumu Vācu pozīcijām, cerēja ieņemt netālu esošo Jelgavu. Latviešu strelnieki kaujās, kas pēc vecā stila jūlija kalendāru notika Ziemassvētkos, izmantojot pārsteigumu momentu, pārrāva Vācu aizsardzības līniju un ieņēma šī reģiona nocietinātāko punktu Ložmetē kalnu. Ka šeit dzima Latvijas armija. Šeit dzima neatkarīgā Latvijas armija, jo strelnieka nozīme nav jau tikai šajā konkrētā tādā taktiskā izpratnē, kas notika fronts līnijā Vācu un impēriskās Krievijas frontē, bet šeit dzima latvieši. Jo viņi bija pulcējušies zem latviešu karogiem, un šī varonība, šī arī zaudējums ir tas, kas mūs vienoja. Jā. Šeit dzima Latvijas neatkarības karavīri. Atzīmējot leģendāro kauju 106. Gadskārtu nedēļas nogalē, Ložmetē kalnā dega simtiem svecīšu un simtiem cilvēku godināja leģendārajā Ziemassvētku kaujās kritušo latviešu strelnieku piemiņu. Daudz piedalījās arī tradicionālajā lāpu gājienā no Mangaļiem līdz Ložmetē kalnam. Tie ir mani skolēni malači, mēs to varējam, mēs to paveicām. Tas viss, kas tagad notiek pasaulē un... Mēs to ļoti asi izjūtām un sapratām, cik svarīgi ir mūsu dzimtene, cik svarīga mums, cik svarīga ir mūsu brīvība. Kā RTV atzīst uzzinātie jaunieši šogad, zinot, ka tepat netālu Ukrainā notiek kara darbība, šis pasākums ļaujot reālāk izjust cenos notikumus. Bet nu, tomēr kaut kādā ziņā jāuztur tas pozitīvais gars, nu, lai neļautam ļauniem uzvarēt. Nodibinoties Latvijas valstī, daudz strelnieku kļuva par pirmās Latvijas armijas karavīriem, bet mūsdienās strelnieku varoņu darba Ziemassvētku kaujās nes simbolisku nozīmi pašreiz notiekošajā karā starp Ukrainu un Krieviju. Latviešu strelnieku cīņas bija pirmais solis pieprasot Latvijas valsts izveidošanu, un otra doma ir par Ukrainu. Ukrainas tauta varonīgi cīnās pret noziedzīgo Krievijas karaspēku, lai saglabātu savu valsti, lai saglabātu savu tautu, lai saglabātu paši sevi. Un mums viņiem ir jāpalīdz un viņi jāatbalsta. Pašreiz Latvija ir starp tām valstīm, kas sniedz milzīgu palīdzību Ukrainai. Arī Ziemassvētku kauju atceres pasākumā Jelgavas novada mairažotāji sanākušos cienā ar zupu pretī saņemot ziedojumu. Visi savāktie līdzekļi, 1122 eiro, tiks ziedoti Ukrainas armijas vajadzībām. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Gluži tāpat kā citi pareizticīgie visā pasaulē, arī Ukraiņi līdz šim Ziemassvētku svinēja 7. Janvārī saskaņā ar jūlija kalendāru. Daļai pareizticīgo Ukraiņu šogad Ziemassvētku datums mainījās, jo Ukraiņas pareizticīgo baznīca pirmo reizi ļāvusi draudzēm Ziemassvētku svinēt arī 25. Decembrī. Tādējādi šogad starp Ukraiņiem bija arī tādi, kas svētku svinēja kopā ar visiem kristiešiem Eiropā 25. Decembrī, un tādi, kas turpināja to darīt kā līdz šim. Ventspilī no Ukraiņas atbraukušie pareizticīgo Ziemassvētkos rīkoja kopīgu svētku maltīti, jo nevarēja būt kopā ar tuvi.
tuvākajiem ģimenes lokā dzimtenē, un turpina Gonda Porniece Ventspilī. Decembrī Ukrainas pareizticīgā baznīca pirmo reizi ļāva savām draudzēm svinēt Ziemassvētkus pēc rietumu tradīcijām 24. un 25. decembrī, tādējādi attālinoties no Maskavas pareizticīgo tradīcijām. Ukrainā paralēli darbojas divas baznīcas – Krievu pareizticīgā baznīca, kas ir saistīta ar Maskavas patriarhātu, un otras atzars saistīts ar Kievas patriarhātu. Jautājums par to, kad svinēt Ziemassvētkus, Ukrainā ir bijis ilgstošs diskusiju temats. Vieni saka, kas svarīgs ir vēsturiskās tradīcijas un baznīca nav saistām ar politiku. Citi uzskata, ka nav apmeklējama tāda baznīca, kuras patriarhs Maskavā svētī karu Ukrainā. Daudzi, kam esmu prasījusi, svin gan tā, gan tā, jo mūsu vienaudži vairāk svin mūsdienīgi, bet mana mamma, vecmāmiņa un vectētiņš svin kā senāk un tradīcijas nedomā mainīt. Es domāju, ka ģimenes mēģina to visu kaut kā sakombinēt kopā. Es kaut kā nevaru pie tā pierast. Varbūt mani bērni jau svinēs 24. decembrī. Man tradicionāli tie ir svētki no 6. uz 7. janvāru, kā tos svētī mani vecāki un vecvecāki. Ukraina tagad iet balsošana, lai pariet atpakaļ uz 24. 5. 6. Ziemassvētku svinībām tā kā Eiropā. Ukraiņi cer, ka reforma attiecībā uz Ziemassvētku datumu būs pakāpeniska un tā būs brīva izvēle. Ventspilī dzīvojušie Ukraiņas kara bēgļi 6. janvāra vakarā pulcējās ģimenes lokā, bet tiem, kam ģimene tālumā, sanāca kopā ukrainietis Irinas Hubarčukas organizētajās vakariņās, kuras pagatavoja visu kopā. Kristus ir dzimis, un mēs mūsu draudzīgajā ukraiņu ģimenē arī atzīmējam Ziemassvētkus. Gribu teikt, ka Ventspilī šis svētvakars ir aizvadīts tradicionāli, tā kā tas ir vienmēr bijis, ar tuvākajiem. Un man izdevās arī sapulcināt bērnus, lai tie neaizmirstu savas tautas tradīcijas. Kamēr Ukrainas pareizticīgajā baznīcā noteikti divi svinēšanas datumi pēc brīvas izvēles, tikmēr arī bēgļu ģimenē veidojas jaunas tradīcijas un joprojām senās tradīcijas tiek turētas godā. Cilvēks sapošas, tiek skaitīts lūkšanas, uz galda jābūt 12 ēdieniem, pie kam līdz pusnaktī tie ir ēdieni bez gaļas. Līdz 12. Nakti nedrīkst neko ēst treknu. Tikai tādu vegānu, mums pupas, vinigrēts, zivtiņi, viss bez taukiem. Ar eļam. Mums ir tradīcija apsēsties pie viena galda līdz 6 vakarā, kad pirmā zvaigzne ir parādījusies debesīs un esam saņēmuši ziņu, ka Kristus ir dzimis. Tad visa ģimene tradicionāli ir kopā. Par svētku datumu Ukrainas kalendārā vēl tiks lēmts, jo valdība un Kīvas patriarhāts ir ziņojis, ka turpmākos soļus spers pamazām, uzsverot, ka Ziemassvētkiem gal galā ir jāvieno nevis jāšķeļ. Lai arī Krievijā pareizticīgo draudzes nereti ir ideoloģijas ierocis, starp ukraiņiem vislielākās pretrunas par svētku datumu šobrīd esot vērojams starp vecākā gadagājuma ļaudīm. Gonda Pūrniece, Edgars Jodorovs, Kurzemes televīzija. Valsts drošības dienests ir aizturējis kārtējo Krievijas atbalstītāju, kur aktivitātes platformā TikTok drošības dienesta vērtējumā ilgākā laika periodā bijušas vērstas uz naida izraisīšanu pret latviešiem un ukraiņiem, kā arī Krievijas uzsāktā kara pret Ukrainu attaisnošanu un slavināšanu. Tiesa šai personai 6. janvārī piemēroja drošības līdzekļu apcietinājumu, vienlaikus nosakot, ka tas var tikt atcelts, ja mēneša laikā tiks samaksāta drošības nauda. Aizturētā persona savos sociālo mediju profilos izplatīja dezinformāciju par notiekošo Latvijā, naidīgi izteicās par latviešiem un ukraiņiem, kā arī slavēja Krievijas bruņotos spēkus un Krievijas izvērsto karu Ukrainā. Valsts drošības dienests personai ir piemērojis aizdomās turētā statusu. Kinoteātris Auseklis Talsos ir šobrīd vienīgais Latvijas reģionālais kinoteātris, kas uzņemts starptautiskajā organizācijā Europe Cinemas. Repertuārā gan izmaiņas tas neviesīs, jo Talsu kinoteātris jau iepriekš skatītājiem rūpējas filmas no Eiropas, taču mazam reģionālam kinoteātrim tas sniegs papildus iespējas, jaunus kontaktus un finansējumu. Plašāk Talsu televīzijas kolēģu sižetā.
Europe Cinemā pievienojušās 38 valstis un 750 pilsētas. Viņu vidū šobrīd arī Talsi. Tas nozīmē, ka 20% no kopējā repertuāra būs jābūt Eiropas kino. Bet patiesībā Talsi šo skaitli jau sasnieguši pagājušajā gadā, baudot spāņu, itāļu, franču un skandināvu filmas. Patiesībā Eiropā ļoti daudz filmas tiek filmētas katru gadu vairākos tūkstošos. Un līdz mums jau nonāk nu, tās faktiski labākās, kuras jau ir izgājušas. Šo te festivālu atlasiet, tā varētu teikt, un tās patiešām pārsvarā visas ir labas filmas. Jau šonedēļ talsiniekiem būs iespēja apmeklēt Rīgas starptautiskā kinofestivāla uzvarētāju Islandes filmu Dievzeme. Mazpilsētā gan iecienītākās ir animācijas filmas, kino bērniem un vienglas komēdijas. Tik cik dažādi esam mēs, tik dažādas arī filmas, un es vienmēr saku katram skatītājam sava filma. No tad, ja viņi ir radusies tā filma, tad tai filmai noteikti ir arī skatītājs. Ir cilvēki, kas nāk tieši uz Eiropas filmām un kas mīl Eiropas kino. Talsos gados jauni skatītāji kino mīl, taču Eiropā auditorija noveco. Tāpēc viens no Europe Cinema mērķiem ir veidot programmas tieši jauniešiem. Māra Cēbere norāda, ka organizācija noteikumus neuzstāda, bet dalība tajā ir gods, papildus pienākums un reizē arī iespēja piesaistīt finansējumu par katru skatītāju, kurš atnāks uz Eiropas kino. Es nezinu, cik tas liels finansējums būs, bet jā, tie būs reāli eiro mūsu budžetā, ko mēs varēsim izmantot attiecīgi pēc saviem ieskatiem un uzlabot skatītājiem dzīvi un atkal veidot jaunus projektus. Kino šeit vienmēr būs galvenais, taču neliela sansūļa padara dzīvi interesantu. Tā saka Māra Cēbere, kura kino papildinājusi ar mākslas talbu. Šobrīd tur koši Ema Sofijas darbi, ko janvāra beigās nomainīs Karinē Paron Jansas gleznas, kas tapušas iedvesmojoties no armēņu režisora Sergeja Paradžanova filmas Granāta krāsa. Viņš ir padomju laikā aizliegtais un cenzētais režisors un arī piedzīvojis represijas un filmas viņa tika izrādītas mazos kinoteātros ļoti mazā skaitā un tāpēc ļoti zīmīgi, ka Paradžanova filmu mēs radīsim tieši Talsos, nevis galvaspilsētā. Līdz šim Europe Cinema organizācijā Latviju pārstāvēja trīs Rīgas kinoteātri un Splendid Palace pirms gada pat saņēma balvu par labāko kinoprogrammu. Tieši tas arī iedvesmoja Talsus. Viņiem pievienoties Sanita Liepiņa, Ģirds Grenovicis, TV9 pakalni. Maija Tabaka, Inta Ruka, Ieva Epnere. Tās ir tikai dažas no māksliniecēm, kuras iemūžinātas Rituma Ivanova izstādē Vērotāja laiks. Pirms vairāk nekā gada to varēja redzēt mākslas stacijā Dubulti, bet nu izstāde sākusi savu turnēju pa Latvijas pilsētu lielākajām izstāžu zālēm un pieturējusi Kuldīgas mākslas namā. Autors neslēpj, ka nokļūstot citā telpā, izstāde iegūsi jaunus vaibstus un narratīvu. Un plašāk stāsta Ieva Benefelde. Mākslinieks Ritums Ivanovs izstāde Vērotāja laiks veidoja plašajām mākslas stacijas Dubulti telpām pirms vairāk nekā gada. Daudz tādu vietu, kur izstāstīt šo ambiciozo projektu nav, bet Kuldīgas mākslas nams ļaujas šiem četrmetrīgajiem portretiem. Te ienākot aizraujas elpa un es iekļūstu tādā kā izcilu mākslinieču aplī, kuras ar tevi sarunājas, jo asimetriski savienotos Dubulti portretos it kā iekustināts viņu sejas izteiksmes no video interviju stopkadriem. Es ceru, ka arī to varēs no klātesamību sajust, jo teiksim, šeit ir tā enerģija, kas ir cilvēka enerģija un teiksim, tādā citā formātā, kas tas ir tāda liela formāta kino formāts vai ne, pietuvināts kadrs, emocijas vai ne cilvēku pārdzīvojums, cilvēka dzīves izjūtas. Katra no māksliniecēm pārstāv savu laikmetu, stilu un mediju, bet kopā iemieso Latvijas mākslas spēcīgo sievišķīgo pusi, un katrai no viņām ir bijusi noteikta iedvesmas loma Rituma Ivanova radošajā dzīvē. Nu šeit ir divu mākslas pasauļu, daudzu personību kopā sanākšana, viena mākslinieks Ritums, uzaicinātās viesībās, kuras tiek dokumentētas glezniecības formā, jo katra no tēlotajām autoriem ir kaut kādā mērā vai personīgi pazīstam, ja nav pazīstam caur mākslu, viņš viņam ir uzbūvējis savu veidu pieminekļus. Tad mēs redzam katras mākslinieces savu būtību, jo seja ir savu veidu spogulis viņas personībai. Izstāde Kuldīgas mākslas namā veidota divos apļos. Pirmajā stāvā jau minētās monumentālās gleznas,
otrajā mazāka formāta darbi un autora paši spēti portretā. Jāsaka, iespējas nu, tiešām grandios. Sen nebija redzējis ritumu gleznas. Šis ir tāds tomēr jauns pavērsiens manā skatījumā. Man ļoti patīk. Ritums ir iespaidīgs. Viņš atkal audzis un vēl pārsteidzošs un tāda katarse un lielie formāti. Ritums Ivanovs atzīst, ka vēlētos ar vērotāju laiku nokļūt arī Latgalē un Vidzemē. Kuldīgas mākslas namā izstāde būs līdz 26. februārim. Ieva Benefelde, Alans Peršavicis, Skrundas televīzija. Izskan RTV ziņas 7:00, tūdaļ arī laika prognoze tuvākajām dienaktīm, bet pēc tam raidījums mājā un sētā. Lai patīkam skatīšanās un uz tikšanos! Naktī būs apmākušās debesis un visā valstī gaidāms sniegs, kā arī veidosies atkal, vietām snigs stipri. Pūtīs dienvidu austrumu vējš 3 līdz 9 metri sekundē, brāzmās tas var sasniegt ātrumu līdz 10-15 metriem sekundē. Minimālā gaisa temperatūra naktī plus 2-2 grādi, valsts austrumos -2-5. Dienā apmācies laiks, daudz viet būs nokrišņi, veidosies apledojums un migla, valsts austrumos iespējama snikšana, pūtīs lēns līdz mērens, dienvidu puses vēž, bet valsts austrumos tas brazmās var pieņemties spēkā līdz 14 metriem sekundē. Maksimālā gaisa temperatūra plus 1 plus 5 grādi Kurzemē un valsts centrālajā daļā, bet valsts austrumos 0-2. Turpmākajās dienaktīs debesis būs pārsvarā apmākušās un gaidāmi nokrišņi, gan lietus, gan sniegs, iespējams arī sasalstošs lietus, ceļi var būt slideni. Turpmāko dienu laikā pakāpeniski kļūs siltāks un ceturtdien gaisa temperatūra dienā būs robežās no plus 4 līdz minus 3 grādiem. Iestājoties atkusnim, jārēķinās, ka zemākās vietas aplūdīs, upēs turpināsies vižņu blīvēšanās, ūdens līmeņas vārstības un teritorija aplūšana. Turpmākajās naktīs gaisa temperatūras vārstīsies robežās no -4 līdz +5 grādiem, bet dienās -3 plus 4 grādu robežās.